ka šodien mūsu pilsētā tā ierodās vidus aizsardzības un reģionālās attīstības lietu ministrs Artūrs Tums Plešs. Tad viņi pavadīs vizītes gaitā viņa biroja vadītāja, tā ir Laila Spaliņa, un valsts sekretāra vietniece reģionālās attīstības jautājumos Ilze Oša, kā arī piedalīsies vizītē arī valsts vides dienesta ģenerāldirektora Elita Baklāne Ansberga. Tad no pilsētas puses es zinu, kad no domas viesas uzņēmis domas priekšsēdētājs Jānis Vītoliņš, mana kolēģe, domas deputāte un sociālo un attīstības jautājumu komitejas priekšsēdētāja Kristīna Lemberga, kā arī vidas aizsardzības nodaļas vadītāja Ilze Līga tā Ilga Zilniece, jā. Un arī izpildu direktora pirmais vietnieks un administrācijas vadītājs Kaspars Vītenbergs. Tad es zinu, ka viesi vispirms apmeklēs Ventspils brīvostu, tiksies ar brīvostas pārvaldnieku Andri Purmali. Un pēc tam viesi dodās uz Ventā Moņaku, jo patiesībā galvenais iemesls, kāpēc delegācija ierodās Ventspilī, ir tikt skaidrībā ar Ventā Moņaka jautājumu, jo Ventspils doma ir griezusies pie valsts vadītājiem, pie Saeimas, pie ministra kabineta ar lūgumu atrisināt šo problēmu, kāda šobrīd ir izveidojusies, jo pilsētā, tad mūsu pilsētas teritorijā, Ventā Moņaka teritorijā ir izvietot 40 tūkstoši kubikmetri liels daudzums amoņaka. Un šobrīd tā problēma ir tāda, ka lielākais paties guvējs šajā uzņēmumā ir sankcionēta persona. Tas ir Dmitrijs Mazepins. Tad viņam piedara lielākā kapitāla daļa uzņēmumā. Līdz ar to arī šī krava, kas šobrīd atrodas Ventā Moņaka teritorijā, ir sankcionēta. Viņi tā kā nevar viņu izvest, pārdot, ja kaut kur citur likt. Un šī krava, līdz ar to, ka viņa ir bīstama, viņa visu laiku ir jāuzrauga, tad ir jāveic tehniskais darbs ar šo kravu, un to veic servisa uzņēmums VK Transit Service. Bet par šiem pakalpojumiem ir šiem uzņēmumam jāsamaksā, bet tā kā tie konti Ventā Moņakam ir nobloķēti, jeb slēgti, tad šis norēķins nevar notikt. Un savukārt VK tranzītām šīs iekšējās rezerves kaut kad beigsies, un viņi vienkārši arī fiziski nevarēs samaksāt par pakalpojumu tālāk. Kaut vai viens piemērs ir elektroenerģija. Ja? Tātad Latvija Energo, jeb elektrības piegādātājs katru mēnesi izstāda rēķinu, un tie rēķini nav mazi. Un kaut kādā brīdī tā naudas plūsma var aptrūkties, un tas rēķins var tikt nesamaksāts. Un tad jautājums, ko darīt tālāk. Un tāpēc šī delegācija brauc iepazīstīs ar šo situāciju, nopietno situāciju, un tad visticamāk kaut kādu risinājumu tad arī piedāvās un atradīs. Bez šiem jautājumiem ir iecerēts arī, ka ministrs apmeklēs arī augsto tehnoloģiju parku uzņēmumu Hansa Matrik, jā. Tāpat tās ir plānots, ka delegācija tiks aizvest arī uz jauno zinātnes un inovāciju centru Vīzijumu, kurā tiks apmeklēts arī konkrēts darbojušais uzņēmums, ka šobrīd īrē tur telpas un nodarbojās ar saimniecisko darbību, tas ir Azeron. Tur viņi apmeklēs. Un jaunajā zinātnes centrā būs arī tāda ekskursija, kurā varēs iepazīties arī tiem jaunām iekārtām un eksponātiem, kas šobrīd tiek uzstādīti. Pavisam viņi būs vairāk 80, bet plānojās, ka līdz jūnija vidu visi šitie iekārtošanas darbus varētu tikt pabeigt, un
zinātnes centrs varētu tikt atklāts. Protams, kad arī tiks runāts arī par tādiem problēmu jautājumiem, kas šobrīd ir izveidojušies valstī, un, protams, arī mūsu pilsētā, tad pirmā tā ir saucamā būvnieku karteļu lieta. Mēs zinām, kad nekas divus gadus atpakaļ šis kartels tika, tiksim, noklausīts, un pagājušā gadā konkurences padoma uzlika sodu. Un šobrīd iznāk tā, ka šī finanšu korekcija ir 10%. Tātad mūsu gadījumā tie ir divi objekti, kas ir skāri šis kartels. Jā. Tātad tā ir koncertzāla Latvija, kas tika uzbūvēta divus gadus atpakaļ. Un šobrīd procesā esošais vīzijumam. Ja par koncertzālu Latviju visas nu, teiksim, samaksas ir saņemtas gan no valsts puses, gan arī samaksāts arī būvniekiem, tad par vīzijumu gadījumā mums ieturējumi šobrīd ir 10% no summas. Un šobrīd tā nauda tā ir iesaldēta, ko pašvaldība nu, šobrīd nevar saņemt. Un tas nav normāli, jo visā valstī daudz tie objekti, kurā bija iesaistīti kartelī, tā kā nezinu, kā tas risinājums tālāk tiks meklēts, bet nu, jebkurā gadījumā tā ir ne tikai mūsu pilsētas problēma, bet arī visas valsts problēma. Otrā lieta, par ko tiks runāts, ir šobrīd, kad ļoti sadārdzinājušies energoresursi, būvmateriālu cenas, darba cenas, visas pārējās izmaksas, kas saistās ar būvniecību, daudz objektu tādu, kur šobrīd ir nu, teiksim, realizācijas procesā, bet tas sadārdzinājums ir tāds, ka būvnieki gandrīz vai gatavi laust līgumus, nepabeidzot objektus, nepabeidzot šos projektus. Tad ir kaut kāds risinājums atkal valsts līmenī jārada, jo tāpat vienkārši palielināt teiksim, nosolīto summu, jo visi objekti ir gājuši ar konkursiem nevar. Tad visticamāk būtu nepieciešams kaut kādu koeficientu piemērot, lai varētu teiksim, tos objektus tomēr nobeigt un gan būvnieks, lai nebūtu nu, bankrotējis daļa augstām izmaksām. Gan arī, nu, teiksim, valstīm pašvaldībai būtu jānokompensē šis sadārdzinājums. Nu, tad vēl viena problēma, kas šobrīd arī ir mūsu pašvaldība arī saskārusies, tā ir ostas un pašvaldības, teiksim, sadarbība, jā. Piemēram, ir zemes gabals, kas pieder pašvaldībai, bet viņš nodots valdījumā brīvostai, un ja pašvaldība šobrīd grib būvēt tur tehnoloģisko parku, ražošanas ēku, tad jāprasa atļauja no brīvostas, kad šo objektu, teiksim, šo zemes gabalu izņemt ārā no valdījuma un uz tā tad uzbūvēt šo ražošanas objektu. Bet nu, brīvosta šobrīd nu, tik ātri nesteidzās, un līdz ar to mums ir apdraudēta šī projekta realizācija, jo it kā nauda mums ir iedalīta šim projektam, bet vienkārši viņš netiek risināts, jo tā problēma, nu, joprojām pastāv, tā kā tur arī jāmeklē risinājums. Nu, tad vēl viens konkrēts gadījums ir pavisam svaigs, tā ir Kuldīgas iela 2. Nu, tā ir bijusi policijas ēka, varētu teikt, pretī pirmajai ģimnāzijai, jā, kur šobrīd stāv tukša. Tur bija domāts, teiksim, pārveidot un izbūvēt tādu apkalpes centru, kurā varētu daudz iestādes un organizācijas atrasties. Lai cilvēkiem būtu ērti, teiksim, piekļūt tas pats ieņēmuma dienests un šitā tā nu jā, ieņēmuma dienests un tur, kur vakstīgā lielā nodarbinātības dienests, nu, teiksim, tie dienests varētu atrasties vienkops un tā būtu ērtāk pieeja, tas pats būtu pilsētas centrā, nebūtu ne uz Pjārvenes pusi jābrauc, ne uz Vasanītes ielas galu. Tad, bet nu, šobrīd arī daļ tām izmaksām, tad tas komersants, kurš nosolīja un piedāvāja zemāko cenu šobrīd, tā kā arī daļ cenām tā kā grib atteikties no tā projekta, un šis projekts arī izskatās, ka nezinu, kāds tas risinājums būs. Šobrīd ir runas, ka arī šis projekts ir nu, diezgan tāda iespēja, ka varbūt tikt apdraudēts. Tā kā dienas kārtība ir diezgan piesātināta un jāsaka tā, ka ministrs mūsu pilsētu apmeklē pirmo reizi,
savā ministrēšanas laikā viņš līdz šim nav bijis. Vismaz ar pašvaldību nav ticies, varbūt tās personīgi viņš ir bijis kādās iestādēs un uzņēmumos, bet nu, tā kā cerams, ka būs ļoti liederīga un tāda produktīva saruna.